aicinu Gaigalavas pamatskolu, kuri savā iesniegtajā mājasdarbā secinājuši, ka valstī viss varētu būt kārtībā. Un atklājuši, ka ir tādi, kuri savas dzīves vietas nedeklarē, nemaksā īri, nemaksā īpašuma, nekustamā īpašuma nodokli, zog kokus, un viņi vēlētos ieskatīties tieši acīs. Lūdzu! Labdien, cienījamie skatītāji un žūrija! Šodien Gaigalas pamatskola prezentēs savu paveikto darbu. Tikai mēs vēlējamies parādīt, kā jūtās bebri mūsu projekta laikā. Un mēs gribējām ieskatīties viņiem tieši acīs. Un tā, sāga pirātu izdarības mežā. Kādā no Gaigalas pagasta mežmalām, kur atrodas atjaunots meliorācijas grāvis, dzīvoja jauns bebrs. Pašo spēka gados un ar grandiozām meža apsaimniekotāja ambīcijām. Kas kaitēja, nedzīvoti dižā meža malījā, kas kaitēja, nedzīvoti dižā meža. Arī šī gada pavasaris atnāca ar ikdienišķiem rūpēm par dambja atjaunošanu un mājas paplašināšanu, jo mūsu bebru jaunskungs sagribēja apņemt par savu daļo bebru jaunkundzi. Pavasaris mežā, pirmie vizbuļi, putnu dziesmas, gaiss pilns, eļu bez stēbas. Bet te parādās meža pirmie nelaimes vēstneši. Goju pa mežu, bebreļu šaudeidams, goju pa mežu, bebreļu šaudeidams. Na cik toļi na pagoju redzu bebru dambi, tīma lēla bebra dambi, tīma lēla bebra dambi, tīna brausīt vārzu meš, guļa brausīt vārzu meš. Te pirms mēneša bija meš, bija bērzi, bija skrista ainava, tagad tu pats redzi. Jā. Ko mēs te darīsim? Pasauksim tos Gaigalavas skolēns ar skotē. Lai jau! Viņiem tas taču finiera projekts. Vēl, jā? Nu, da! Ko mēs te? Labāk iesim, sauksim viņus ātro! Vēl, kur jūs? Ejam, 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 ej
Tāds ir mūsu stāsts par jaunā bebra ģimeni, kura pārdzīvoja 2015. Gada pavasari. Starp citu, Gaigalos bērni brauca jau bebru dambi divas reizes. Divas. Mīļie skatītāji, kuri tad tie bīsti, tie pirāti? Paldies, Gaigalova!